Latvijas radio pieci. Doma laukumā radiomājā ar saukli klausies jauno un vizuāli piesaistošo uzrakstu Radio ir nepieciešams. Latvijas Radio 5 šodien uzsāk jauno sezonu un atzīmē pirmo apaļo desmitgadi. Radio 5, 8:12. Kuģa kurs vienkārši tiek uzņemts ar jaunu komandu, jaunā smukā izremontētā kuģī un brauc tieši turpat, kur esam braukuši iepriekšējos 10 gadus. Joprojām mūsu svarīgākie pilāri, uz kuriem mēs stāvam, ir Latvijas jaunā mūzika, Latvijas labākā jaunā mūzika, mūziķi ar vislielāko potenciālu eksportam ārzemēs, mūziķi, kuri jau ir mūsējie tur ārzemēs un dara lielas lietas. Un tad pa vidu, protams, visu populārākā mūzika, kādu viņi šobrīd ir. Pirmo reizi ēterā šorīt kā ētera personība darbu uzsāka Jānis Petersons. Turpmāk grupas Citi zēni mūziķis darbdienu rītos vadīs programmu Citi rīti. Viņš atzīst, ka visu dzīvi bijis pūce, bet tagad no 7 līdz 10 rītā uzmundrinās klausītājus. Tas ir dinamisks radio, daudz mūzikas, daudz ļoti aktīvas sarunas, ļoti daudz enerģijas un es ceru to, ka mūsu klausītājs zina, ko viņš meklē un tajā pašā laikā ir gatavs tikt pārsteigts. Rītu mantra ir vairāk mūzikas, mazāk garu sarunu, katrs segments tikai 2 minūtes garš runājumais un tad 3 dziesmas. Pareizs laiks visu laiku, visu laiku atgādinājumi par to, kas ir par dienu, kādas ir šodienas aktualitātes, viss svarīgākais tavam pareizam rīta sākumam un pats būtiskākais liela enerģija un liels prieks. Jaunā Latvijas Radio 5 radošā komanda teica, ka šī būs skaņas un idejas ziņā modernākā raidstacija Baltijā. Vienīgais mūzikas radio, kurā vienu vietu būs sastopama visa šī brīža svarīgākā mūzika, neatkarīgi no žanriskās piedarības. Tā ir populārā mūzika. Tas galvenais akcents tiek likts uz jauno mūziku, kas regulāri nedēļas tiek iznāk jauna mūzika un viņu atspoguļot ēterā. Un tā kā tas kosmos patiešām liels, tad mēs kā mēdijs atsijājam, strādājam kā filtrs. Kādu jūs iztēloties klausītāju? Vidējais ir 16 plus līdz 40 vai pat bišķi pār 40. Latvijas Radio 50. Jubilejā sveic arī Latvijas televīzijas kultūras ziņas. Aneta Lesīte un Artjoms Kočerjāns.